Ćao, čao visim, Šetin tu. Dokuvo što ja sam World of Tanks, sad smo odgrizi što ja spela, ju aj, isto me kad, vijem kada će ja ospele. Kad lajkno spelac, no isima nautik ljudi, ovog periodiske spelec bi kvada streama, tako ja se sad odgrizi. Un, isima, ja zbrinim se notic, se sad sam sasnic, no ja obični barsnic, tuk sad abonatajs, kas je amazing. Isima, li ospali, jesi, tišam isim, kas je abonatajsman kanal, ja se kaj gribe to padek. Nu, viens puses es baigas priecīgs par to, no otras puses es nepārākas priecīgs, jo es reāli saprotu, ka tie nav īsti abonētāji, nu, ļoti liela daļa nav īsti abonētāji. Es saprotu, ka tie ir boti, jo vienkārši pēkšņi manā kanālā sāk parādīties ļoti daudz subscriberi, nu, abonētāji, kas, jā, bija vienkārši dīvaini, tāpēc es ļoti labi saprotu, ka tie ir boti. Es nezinu, kas manam kanālam viņus ir uzsūtījis. Es ceru, ka es nedabūšu banu, bet, jā. Tas ir noticis, un jā, mēs esam pārsnieguši 1000 abonētājus, kas ir no vienas puses fantastiski. Jā, kā jau teicu, liels paldies visiem, kas ir abonējuši šo kanālu, un jā. Šis nav nekāds speciālais 1000 abonētāju videoklips, šis ir vienkārši parasts videoklips, ko es izdomāju uzfilmēt. Kā jā. Bet es domāju, ka mēs izdarīsim kaut ko, mēs varu šeit uzstrīmosim kaut kad kādu garāku strīmu, lai nosvinētu to, kad ir savākt 1000 abonētāji, bet tas citā iezēja. Pagaidām mēs esam šeit, jā, kā jūs redzat. Man ir jauns tanks, man iepriekš bija šis te tanks, ko es visu laiku izmantoju, tā kā kaujās. Vārds tanks pēzē KP, jā, 4. līmeņa tanks, 5. līmeņa tanks, bet nu, pagājušajā streamā es iegādāju šo 6. līmeņa tanku, kas, es vēl pie viņa neesmu pieredzis, kādā ziņā, viņš ir smagais tanks, kā jūs redzat šeit. Iepriekšējais man bija vidējais tanks, kas bija daudz manevrētīgāk, tas ir vārds, nezinu, nav nejausmas. Bet jā, šis tanks nu man ir, un es uzlicu viņam tādu interesantu skinu, kurš laikam, ja nemaldos, bija Twitch skins, ko es dabūju bez maksas, tā kā jā, šāds skins man ir. Un paikam jau, ko tur vairs, dodamies kaujā, redzējies, ko mēs izdarīsim, es pieļauju, ka neko, jo tie visi, kas ir redzējuši, kā es šo spēlu spēlēju, zinu, ka es esmu fucking noobs. Visticamāk, ka es nenošaušu vilnībā nevienu. Nu, tas kā, apmēram 99,9%, ka es nevienu nenošaušu, jā. Nu, tad ir kādi, apmēram, jā. Kaut kādu minimālu procentu, ka es nošaušu kādu. Bet to mēs drīz redzēsim. Cerams, ka nebūs šausmīgi ilgi jāgaida, līdz kaujas sākumam. Nu jā, nebūs. Sap citu? Mēs neesam paši vājākie. Tas labi, bet šitā karta nav nejausmas. Es nekad nezinu, kas tā ir pa karti. Es nekad nevaru, jā, nekad nezinu. Bet, es nezinu, ko labāk atstāt šādi, šitā vispār bez, ne, atstāsim šādi. Cik, Halloween ir, Halloween, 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 to ir tās būs, laikam, 31. oktobrī, ne, ja es nemaldos, man nav nejausmas īstenībā, jo es viņus nekad tā neatzīmēju baigi, un jā. Cik, jūs viņus atzīmējat, vai arī, ne, vispār nekādīgi, jo, jā, es piemēram nekad viņu neesmu atzīmējis. Nu, palielam droši vien tāpēc, ka tā kā es biju jauns, manā laikā tādi nebija. Es tagad runāju kā vecs ops. Es varētu tā kā, manā laikā gan tā nebija. Jā, bet tā ir. Manā laikā īstenībā viņi nebija vispār aktuāli Latvijā pilnībā. Es nezinu, cik viņi aktuāli ir tagad, bet jā, tā kā man bija kādi 14 gadi vai mazliet vairāk vai mazāk. Viņi palielam neeksistēja, tāda nebija Latvijā, tā kā, jā, es gribu zināt, vai jūs viņus atzīmēt vai nē. Tas būtu interesanti zināt, un būtu interesanti, ja tas čelīts palīst te kaut kur ārā, tad būtu, bet viņš ir tālāk, tas jau ir reiz kalna, vai ne? Ok. Es te bišķiņ nokempošos, jo man ir smagais tanks, es neesmu manevrētīgs vispār, un jā. Sap citu, viens smieklīgs atgadījums man ir saistībā ar Halloweeniem. Man bija kaut kāda 16, ne, 17 gadi, man liekas, man bija kaut kāda, nu, kaut kas tam līdzīgs. Un loģiski, es vēl dzīvoju pie vecākiem.
Bet man liekas, tas bija viens pats mājās. Man tā šķiet. Un bija Halloween. Un, wow, vecī, tas bija skaļi. Nedara tā, tu man biedē. Un jā, es biju mājās. Un, protams, es nevienu negaidīju. Nekas jau nebija tāda doma vispār. Kad kaut kādi varētu nākt un prasīt saldumus un tam līdzīgi. Un tad es tā sēžu, skatos kaut kāds filmiņas. Un pēkšņi pie durvīm zvans, es tāds domāju, nu labi, es tur vienalga aiziešu. Kad līdz durvīm. Atais durvs. Tur kurš trīs meitenes stāv pretī, kaut kāds 15 gadīgs apmēram. Nu, wow, tas čelīts normāli nobrauc no kalna lejā. Kaut kādas 15 gadīgas meitenes trīs stāv. Īstenībā smukas meitenes bija. Es nemelošu, ja. Un man liekas, ka viņam arī bija tāds awkward moments. Viņas sakautajās un viņas tāds saka, saudums vai izjūkosim, tad ņi, kaut ko. Es tāds, nav. tā reāli bija man atbilde. Es arī tā bišķiņ sakautajās kaut ko tur bišķiņ. Un es tāds saka, nav. Un tajā brīdī viņas tāds, kaut ko sāks maīt, kaut ko tur padomā, nezinu, pāris sekundes, viņas tāds, nu, tad neko. Un aizgāja tālāk vienkārši. Tas bija tik awkward. Angliski ir ļoti labs vārds, ko pateikt awkward. Latviski nav tik foršs vārds, ko pateikt. Tu var pateikt neveikli, bet tas neskan tik labi. Kā angliski ir foršs vārds awkward, tas tiešām bija ļoti. Un, jā, viņas vienkārši aizgāja. Loģiski. Un, jā, tāpēc man tāds jautājums. Vai jūs ejat prasīt saudumus un... Un piemēram, ja jums pasaka, ka nav, kas droši vien visbiežāk notiek, jo Latvijā, man liekas, ļoti daudz cilvēku vēl negatavojās tiem svētkiem kādīgi un tamlīdzīgi. Ko jūs darat, ja jums pasaka, ka nav? Jūs kaut kādā veidā izjūkojat kādu vai arī pasakat, nu tādi neko un aiziet projām? Jo, jā, es nezinu, tas tā interesanti. Ok, es negribu noslikt, paldies. Es tā skatos, ka mums nesūdīgi ieču tajā spēlē, pagaidām. Es protams, neesmu ko izdarījis, bet, nu, jā. Eju, te nav skaists, te ir daudz pretinieki. Es nezinu, ko darīt. Man nav nejausmas. Bet jā, pasāstiet jūs pieredzi, ja jūs ejat prasīt saldumus. Ko jūs paras darat, ja jums pasaka, ka nav saldumu? Jo jā, tas bija tāds vienu reizi, man bija tāda riktīga smieklīga. Nu, ne smieklīga, bet awkward vienkārši. Tas ir lielais tanks. Es nevaru tik zem mēķēt. Sveicināt. Protams, ka mēs tikai deformējam. Ak, tu krāniņš tāds ievilkās iekšā. Nabag, krāniņš sarāvās. Tā mēdz notikt, tas viss normāli, jā, nu, labi, off topic, tā, kas mums te notiekās? Mums te draudziņš viens ir. Ak, tu nabaks. Op, nabaziņš, nu, viņam 7% palak, viņš ilgi vairs nedzīvos, es tā ceru. Jau, bet mūsē arī ir tā pamiruši diezgan. Fuck! Stūbais akmens. Ej, tu dirst! Viņš jau ir beigts. Es viņu iznīcināju! Ha! Es viņu aklijā iznīcināju. O, ne! Ej, dibenā! Nav, viņš dzīvs! Nevajag dirst! No kurienes tas kroplīts ir? Tā vajag ātrāk kusties miskas. Ej, tu nostik, viņš lēns. Es vienkārši mirstu. Te ir viens stanciņš, vairs nav. Ok, kas mums notiek? Mums notiek tas, ka tur viens kaut kur tālumā ir, kurš man trāpīja stipri. Au, un vēlreiz trāpīja. Es interesanti, tā ir artilē. Tā varētu būt artilērija. Pāga. Vai arī tanka iznīcinātājs. Ak, tu draņķība tāda. Sūd bambālītis, lien ārā. Viņiem ir palkuši trīs tanki. Up.
tas tanks diezgan miris. Man ir bail no tā tanka iznīcinātāja, kas tur kaut kur slēpjās. Jo... Yes! Es iznīcināju ar divus tankus. Nois. Op, tur ir tas šmerdels, tas, kas man ārdīja. 100 punktu tas ir tas. Jop, un viņš beigts. Jei, mēs uzvarējām. Jo, tas bija labi. Es iznīcināju divus tankus. Wow. Es teiktu, ka veiksmīgi. Es tiešām teiktu, ka veiksmīgi. Jā, jo parasti es sūkāšu tajā, nu labi, es jau neko arī tādu beigu neizdarīšu tajā spēlē, bet es vismaz nenomiru, un es iznīcināju divus tankus, tas jau ir kaut kas. Ok. Burvīgi. Turtle MK1. Wow. Ok. Un kas no... ok, labi. Lēni, bet droši, akcija beidzās pēc 10 dienām un tā tā tā. Ok, neko nesaprotu no šī te, nemaz netaisos iedziļināties, jo, jā. Es vēl joprojām nesaprotu, kāpēc es spēlēju šo spēli angļu, fū, latviešu valodā, jo man viņu vajadzētu uzlikt uz angļu valodu. 100 punkti uzreiz visu saprastu, bet latviešu valodā šajā spēlē neko nevar saprast. Vienkārši tie teksti man vispār nekādu... Vispār, neko neizsaka. Es vienkārši lasu tos tekstus un man tāds... Ko? Ko? Nē, vienkārši. Man nekad nav patikusi latviešu valoda. Tehnikā, datoru lietās, programmās. Nekur man nav patikusi latviešu valoda, jo vienkārši neko nevar saprast. Latviešu valoda tehniskā ziņā un datoru lietās un tādās ir pilnībā nelietojami. Tur neko nevar saprast. Nu, varbūt es tā domāju tikai tāpēc, ka es esmu vienkārši pieredzis no pašas bērnības jau, ka viss angliski bija, nu, tādas lietas, tehnikas, datortehnikas mašīnām, viss angliski, nu, un tam līdzīgi, reāli viss angliski. Varbūt vienkārši, man liekas, tas tikai tāpēc, ka es esmu pieredzis. Ja varbūt no pašas bērnības būtu mācījies, tā kā visus šos pieprasīt jūsu palīdzību, nevajag dirsai. Jā, ja es būtu tā kā no pašas bērnības mācījies latvisku šādas lietas, tad jā, varbūt, ka man tā neliktos, bet tagad man tā liekas. Au. Au. Ok, man... Es nezinu. Ew! Viņi ieņem uz bāzi. Sudbambā ir tāda. Mums jāpis uz priekšu! Es cirāli nomiršu tu tās 100 punktu. Bet viņi ieņem bāzi? Au! Ew! Es tev varu ieņemt bāzi. Reku šeit. Skaties. Nevaru? Varu! Ha-ha! Mani iznīcinās, mani iznīcinās. Es esmu beigts, es esmu miris. Reāls esmu miris. Paga. Paļīgā! Paļīgā! O-o! Nabadzīņš atrāvās, labi viņš. Jau, un īsti man nemaz tik labi, viņam 76% vēl palika. Paļīgā, paļīgā! Man ir brauc kāds palīgā? Nope, nepārāk. O, es redzu tur lielos tankus. Tur ir lielie, smagie tanceļi. Tur ir dibenā. Tur ir lieli... Tur ir tas ir... 8. Līmeņa tanks. Tur nav labi. Tur nav labi. Tur ir lielie tanciņi. Tur nav... Tur nav jauki atrasties. Es tur negribētu būt. Nope. Eju, mēs mirstam. Mums jau trīs. O-o. Sūdi ir. Nedirš. Nu, nedirš. Nu, pakaļā ir man. Es ņem nevaru neko izdarīt. Es ņem reāli neko nevaru izdarīt. Kas tā pa herni? Vecīt, es te pabraukšu tev garām. Nu, labi. Nē.
Tā nebija labi. Nu, mūsu komanda reāli neko nedara. Viņi visur ir kaut kur apkārt, ne tikai tur, kur vajag. Reāli bāzi jau ieņem. Trīs tanki veseli to bāzi ieņem. A mūsu ie... Ko viņi dara? A viņi neko nedara. Neko nedara. Kas tad notiek? Šits mums ir viens milzīgais tanks. Pasēdz uz viņu. Tāds klūcis. Riktīgs skarps, ne? O, viņš atcela boķēni. Tu to vari, es tev uzticos. Nu labi, nē, īstenībā neuzticos gan. 100 punkts viņš beigts. 100 punkts. Jā, nu reā, bāze arī ieņem. Tur viss ir dirsā. Uff. Dibentiņā ir. Vai. Stobrs ir iebāsts iekšā. Tad bāz dziļāk. Ok. Tas ir viss. Radio 167. Vai jūs klausties? Mēs esam iznīcinājuši vesels divus tankus viņiem. Burvīgi. Vai tas nav jauki? Nu, pirmā kauja bija normāla. Šī kauja ir... Briesmīgi. Mēs tik ļoti pazaudējām šo kauju. Vienkārši brutāli. Un kā tas ir iespējams, ja spēle it kā saliek vienādu spēku it kā pretī? Pilnīgi diršana. Jā, viņš izdzīvoja. Bāzi ieņemt. Viss mēs zaudējām. Tas bija... Jā. Jop. Nu labi, neko darīt, sūt gadās. Šis bija briesmīgi. Jā, tas... Tāpēc es šo spēli nesaprotu, reāli. Spēle ir šit kā balvu nopelnīt. Ko tu tad divsies? Nevien nekādu balvu. Spēle ir šit kā... Man liekas, saliek vai ne? Prēmjumu dienas priekš jums. Wow! Baigi superīgi, baigi man vajag. Spēlēt ir šit kā vajadzētu teorētiski saukt vienādu spēku tankus, vai ne? Tad kādā dirsā viena komanda uzvar tik brutāli? Nezin. Kaut kas tur neštīmē. Bet nu jā, tas arī būs viss šiem videoklipam. Es domāju, ka pieteik, vai ne? Nevajag tad dirsties daudz. Kas te notiek? Gadījuma kaujas divas. Jā, tas par šodien, jā, viss. Nu, burvīgi. Jā. Kaut kā tā. Ok, jā, lai nu kā, paldies visiem, kas skatījās. Es ceru, ka jums patika. Šis tāds, jā, random videoklips pa lielam. Mājas Amerikāra kaut kad būs. Jau, kāpēc te ir sap... Kurš te iešāko? Bet jā, ar to arī beigsim. Mājas Amerikāra videoklip kaut kad būs. Tur viss, jā, čika brika, visi pusplika un tam līdzīgi. Bet jā, tiksimies vēl nākošajā videoklipā. Tā kā, paldies visiem, kas skatījās un pagaidām čau!